Latvijā год, приехала я в октябре прошлого года. Latvijā esmu gadu, atbraucu pagājušā gada oktobrī. Atsaucos darba piedāvājumam. Pašlaik man ir termiņu uzturēšanās atļauja. Sieviete no Baltkrievijas, kura vēlas palikt anonīma, baidoties no Aleksandra Lukašenko represīvajām iestādēm, ir norūpējusies par savu iespēju palikt Latvijā. Uzturēšanās atļauja viņai jāpagarina katru gadu, bet Saimā finiša taisnē iegājušas diskusijas par jaunu liegumu iebraucējiem no Krievijas un Baltkrievijas. Latvijā sieviete strādā lielā IT kompānijā. Brīvajā laikā ar īpašu mājaslapu palīdz ukraiņu bēgļiem atrast mājas. Pirms diviem gadiem viņa piedalījās protestos pret vēlēšanu rezultātu viltošanu. Tāpēc atgriezties Baltkrievijā viņa nevar. Baltkrievi, īpaši tie, kas nebija vienaldzīgi, kas aktīvi piedalījās un izrādīja savu pilsonisko pozīciju, noteikti nav vainīgi pie tā, kas notiek starp Ukrainu un Krieviju. Jā, mēs saprotam, ka mūsu valsts piedalās šajā briesmīgajā un netaisnīgajā karā, un es saprotu, ka ir grūti tikt skaidrībā, kurš ir labs Baltkrievs un kurš slikts. Bet noticiet, mūsu valsts savā ziņā arī ir okupējuši cilvēki, kas pašlaik ir pie varas, un viedokļa izteikšana, iziešana ielās pret karu, tas ir drauds dzīvībai. Imigrantam atgriešanās Baltkrievijā ir drauds dzīvībai. Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem Latvijā kopš aprīļa neizsniedz jaunas uzturēšanās atļaujas. Tagad ir politiskā griba ierobežot arī esošo atļauju pagarināšanu. Taču valdības koalīcija nav spējusi panākt kompromisu. Tāpēc Saimā iesniegti divi atšķirīgi likumprojekti. Vienu mērenāku izstrādājusi iekšlietu ministriju un atbalstījis ministru kabinets, otru radikālāku variantu uzrakstījuši Nacionālās apvienības un konservatīvo deputāti. Man pārliecība par to, ka mēs kā pamatdokumentu izstrādātāji nevaram neievērot gan Eiropas Savienības direktīvas, kuras ir mums nosaka zināmas saistības, un kā arī uzskatu, ka tos iedzīvotājs, kur mēs kā valsts apņēmušies saistības cilvēks aicinājuši šeit gan strādāt, gan pārvietot savus biznesus, gan meklēt, ja tā var teikt, patvērumu, ņemot vērā visus notikumus kaimiņu valstīs, tad mums ir kaut kādas saistības. Iekšlietu ministrijas sagatavotie grozījumi, es teiktu, ir absolūti kosmētiski, kas to lietu būtību nerisinās. Viņi ir piemēram paredzējuši ieviest vēl trīs izņēmumus, kuros gadījumos būtu iespēja saglabāt termiņu uzturēšanās atļaujas. Mēs varētu atrast tādu virzienu, kā kopīgi šo likumprojektu, piemēram, konsolidēto likumprojektu pieņemt, jo skaidrs, ka, kā jau teicu, tieši lielākā daļa opozīcijas būs pret, līdz ar to, mums vismaz koalīcijas ietveros ir jāatrod tas ceļš, kā mēs varam virzīties uz priekšu. Valdības politiķu vidu ir vienprātība, ka Baltkrievijas pilsoņiem, kurus pirms diviem gadiem aicināja patverties Latvijā, nevar piemērot tik striktus nosacījumus kā Krievijas pilsoņiem. Tāpēc de facto intervētā Baltkrieviete teorētiski varētu palikt Latvijā, jo šeit strādā. Iekšlietu ministrija piedāvā nodarbinātajiem termiņu uzturēšanās atļaujas pagarināt gan Krievijas, gan Baltkrievijas pilsoņiem. Saimas deputāti turpretim šādu iespēju grib saglabāt tikai Baltkrieviem. Tiesa, viņu priekšlikumā nejauši ieviesusies kļūda, ko paši atzīst. Proti, uzrakstīti divi dažādi punkti Krievijas pilsoņiem, bet vienam no tiem būtu jāattiecas uz Baltkrieviem. Jā, nu to mēs zinām, to esam piefiksējuši, tas arī komisijā tiks novērsts, ja, nu, ja gribas runāt par tehniskām niansēm, tad tur ir problēmas ar iekšot ministrīšiem sagatavotiem grozījumiem, tur attiecībā uz termiņiem, bet nu, tas ir normāli. Nacionāļu un konservatīvo sagatavotajā dokumentā paredzēts nepagarināt uzturēšanās atļaujas Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, kas tās saņēmušas par investīcijām un nekustamā īpašuma iegādi. Projekts arī neparedz pagarināt atļaujas strādājošajiem Krievijas pilsoņiem. Saskaņā ar ekonomikas ministrijas datiem Krievijas pilsoņi nespēlē šeit nekādu būtisku lomu. Teiksim tā, tautsaimniecība nesabruks no tā, ka šie Krievijas pilsoņi vairs nevarēs strādāt. Latvijas ārlietu ministrs par abiem Saimā iesniegtajiem likumprojektiem izsakās diplomātiski. Taisnība ir kaut kur pa vidu. Manuprāt, tomēr ir jāskatās un jābūt ļoti uzmanīgiem ar tām termiņu uzturēšanās atļaujām, kas ir izsniegts, piemēram, cilvēkiem, kas ir bijuši vajāti, vai tiek vajāti, vai kuriem ir problēmas. Es tagad nezinu precīzi, kāds juridisks status es negribu samalot, ir, piemēram, režisoram Manskim, bet mēs tikko zinām, ka viņš ir izsludināts meklēšanā. Un mēs zinām, ka viņš ir bijis pret režīmu.
un jau vairākus gadus. Tā kā šeit tomēr, jā, vispārējai politikai ir jābūt striktākai, bet ir jābūt mehānismam, kur, es nezinu, vai tas ir iekšlietu ministrs, vai tas ir valdības līmenis, kas tomēr individuāls gadījums izvērtē un izšķirās par to, ka ir kāds izņēmums, kur mēs arī atļaujam. Robežsardzes statistika rāda, ka Krievijas pilsoņi šogad Latvijā ieceļojuši gandrīz 100 tūkstošu reižu un aptuveni tikpat izbraukuši. Tas ir 4 reizes mazāk nekā pirms pandēmijas gadā, kad Krievijas pilsoņi šķērsoja Latvijas robežu 400 tūkstošu reižu. Šie skaitļi gan nepasaka, ar kādiem dokumentiem Krievijas pilsoņi iebraukuši. Bet skaidrs, ka daudzi no viņiem ieradušies Eiropas Savienībā kā tūristi, kamēr Krievija turpina bombardēt Ukrainas pilsētas. Krievijas pilsoņiem nevajadzētu būt vieglai pieejai Eiropas Savienībai, un, protams, būšana par tūristu Eiropas Savienībā nav fundamentāla tiesība. Eiropas komisija sākusi strādāt pie izmaiņām vīzu izsniegšanā Krievijas pilsoņiem, solot garāku, dārgāku un sarežģītāku vīzu iegūšanas procesu. Taču par pilnīgu vīzu aizliegumu dalību valstis nav spējušas vienoties. Tāpēc Baltijas valstis un Polija nolēmušas drošības interesēs reģionālā līmenī ierobežot Krievijas pilsoņiem iebraukšanu ar Schengens vīzām. Izņēmumi paredzēti saistībā ar humāniem apsvērumiem. Kas attiecās uz tiem pilsoņiem, kas būs ieradušies, nu, piemēram, šķērsojot Schengens valsts robežu, piemēram, Vācijā, tad, principā, šiem cilvēkiem ir jārēķinās, ka viņu atrašanās Latvijā, Lietuvā, Igaunijā faktiski juridiski ir apšaubāma, bet, protams, ka mēs pamatā koncentrējamies uz ārējās robežas aizsardzību. Iebraukšanas liegums Krievijas pilsoņiem, kas saņēmuši Eiropas Savienības vīzas, Baltijas valstīs un Polijā stāsies spēkā vienlaicīgi 19. septembrī.